山でいます。Vienākas kalaksēja Pišnikova. Un vēl vismaz trešdaļa Artemam Rudņevam. Viņa lieliskā piespēja pa kreiso malu. Izvirzīja ļoti labā uzbrukuma pozīcija Pišnikova. Tālāko Aleksejs izdarīja nevainojumu tieši tāpat kā Volko. Esiet sveicināti manā mīļākā pilsētā Daugavpils. Braucam ciemos pie manis. Un kārpās sabāsti, bet nav ir neliela kolekcija ar manu kreklu, ar manu izlases kreklu, kas ir viens no maniem mīļākajiem krekliem, ar manu kluba kreklu, kas arī ir viens no maniem mīļākajiem, divi mīļākie droši vien krekliem pagaidām. Šitais bija Watfordas krekls, arī mans, kad spēlēja pusgadu Anglijā. Šitie krekli ir manu Latvijas izlases draugu krekli pagaidām. Viņu nav ļoti daudz. Lukjānovu, Verbakovskis, Višņikovs, Kašiks, Gorkš. Bet cerams, pēc dažiem gadiem būs vairāk. Nu, izlasē man visvairāk patīk spēlēt ar 8. Numuru. Mīļākais numurs ir 10. Varbūt tieši tāpēc es izvēlējos 9. Numuru un CSKA komandā. Arī Juris Laizans bija spēlējis CSKA ar 9. Numuru. Un 1+9 ir it kā 10, bet nu, izlasē 10 visu laiku bija Rubins, un es uzskatu, ka viņš nospēlēja ļoti labi savu karjeru izlasē. Tā kā man karjera aizgāja labi ar 8. Numuru izlasē, tāpēc es palieku pie 8. Numuru. Es nekrāju krekliņus un pat nedomāju, kad mainamies, ar ko es mainos un kā. Priekš manis pats galvenais, ka man, piemēram, ir atmiņa, ka es spēlēju ar Horvātijas izlasi, ar Grieķijas izlasi, ar izlasēm. Par spēlētāju, protams, ja mēs spēlētu ar Argentīnu, es gribētu samainīties ar Messi. Bet es nekādā gadījumā droši vien neskrietu un neprasītu. Tas pats, ja mēs spēlētu ar Portugālas izlasi, gribētu dabūt Cristiano kreklu, bet, nu, skriet un prasīt nevisai patīk, tā kā. Ja būs, būšu priecīgs. Ja nebūs taisīja mamma ar tēti, jo viņi vairāk nodarbojās ar šitām lietām. Nu, te ir, es atceros, mana pirmā medaļa. Vispār, man liekas, bija man 8 gadi. Daugavpils bijis tāda. Droši vien trīs nozīmīgākās medaļas ir mana pirmā medaļa Latvijas čempionātā. Zelta medaļa. Un Krievijas čempionātā droši vien bronzas medaļa. Jo Krievijas kausā, ka mēs uzvarējām, nebija spēlējis tik daudz. Un no kausiem pats galvenais ir pirmais kaus, tas bija LMT virslīgas labākais futbolists līdz 21. gadam, 2006. gads. Nu, un tad droši vien es varu pa labākajiem nosaukt
Latvijas labākā futbolista kausus 11. Gadā, un arī, kurš vēl nav nolikts, 12. Gadā. Šitās trīs balvas ir pat pašas nozīmīgākas priekš manis. Varbūt nākotnē, ja man būs māja, tad mēs uztaisīsim tādu kā atsevišķu istabiņu priekš krekliem, priekš kausiem, priekš medaļām, priekš draugu krekliem. Tā kā, jo ir vēl daudz kreklu, kurus mēs neparādījām. Baigi labi nospēlē. Un tad trenārs beigās man pēc tam pastāstīja vecāk pienāca un pateica, ka vecāk no šitā puiša gan kaut kas izaugs. Visu laiku, kur bija iespēja, mēs centāmies spēlēt futbolu te. Pie pagala mēs bijām izsituši cik reizes logus pirmajā stāvā, visu apmaksāja, pēc tam vecāk kaut gan naudiņas nebija. Un tā, mēs ar skraidījām, slēpjamies. Man, piemēram, sirdī visu laiku bija, ka es gribu, man nevajadzēja teikt tev jāiet uz stadionu. Es gribēju padot bumbas tiem Dinaburga spēlētājiem. Un visu laiku gribējās, joprojām gribās iet un skatīties. Kādīgi es tāpat tām palīgu un sen sāku domāt. Ja man vairāk tie futbolas turnīri. Un vecāki arī tā izaudzināja, ka pirms futbolas skola. Arī, jo nevarēja arī skolā tur kaut ko. Dabū slikto atzīmi, atbraucu šajien, parādu dienas grāmatu, uzreiz dabū tā, ka man nezinā, bija palikušas 2 minūtes, bet tā, cerēt, tomēr es cerēju, jā, ka es iziešu. Un divi es cerēju, jau ko te baidīties, davai, nu, jāiziet, nu, ja iziešu, nu, viss super turies, davai, noskraidīt, paņemt bumbu, kaut pataustīt tādā līmenī. Es, piemēram, es dziedu, es visu laiku saprotu, ko es dziedu, un man tāds kā skudriņi, es skrien, es cenšos sagatavoties. Nu, kā Starko saku, kā uz karu, tu gatavo sevi, tu domā, tikai jāsaprot, ka es domāju pa katru bumbu, viņš saka, pirmā divciņa, jābūt bumbai, jābūt jāvinnai, tu arī, kad dzied ģimu, tu saproti, ka tu ne tikai tā, lai vinnēt priekš sevis to bumbu, tu priekš komandas, priekš skatītājiem, priekš tā karola, priekš Latvijas, tu vinnēt to bumbu, visu bumbu ir mūsējā, te iespēlējās aiziet, tas... Tā kā azarts pirmās minūtes. Ir tāds sajūta, ka drīz pienāks šitais sastāvs, kas tagad ir. Piškiņi, varbūt, es nezinu cik, bet jāizaug piškiņi, jāpaspēlē. Varbūt jānospēlē izlasē katram tāds 10, 20, 15 spēles. Es gribētu izaudzināt bērnus. Nezinu, vai gribētu tādā lielākā izlasē. Kā uzsit un trāpīja tieši devītniekā. Mēs jau uzvarējām 1-0 skolotēm. Mums direktori visi atnāca maliči, baigi. Tāpēc skolā palikām arī slēdzi.